Šoreiz pastāstīšu tev par Jānīti. Jānītis kopā ar tēti un māmiņu dzīvoja Rīgā. Laukos viņam bija vecmāmiņa un vectētiņš. Viņi bieži brauc ciemos pie Jānīša, bet Jānītis vēl nekad nebija paciemojies pie viņiem. Un nu viņš kopā ar tēti un māmiņu saposās braucienam uz laukiem. Zili pelēks autobus aizved viņus pa zili pelēku šoseju. Kā sacensībās garām skrēja koki, pļavas, tīrumi. Kā zālē aizmirst spoguļi, pamirdzēja un atkal skatienam pagaisa ezeri. Un tad autobus apstājās. Kāpsim no ārā, dēls, mudināja tētis un māmiņa. Jānītis izkāpa un nokļuva tieši vectētiņa izplastajās rokās. Vectētiņš Jānīti sašūpoja un uzsvieda augstu gaisā. Nu, sveiks, laucinieki, teica vectētiņš, nostādījis mazdēlu atkal uz kājām. Steigsimies nu mājās, vecmāmiņa jau pīrāgu sacepusi tevi gaidīdama. Un kas vēl mani gaida, aprasījās Jānītis. Sunītis Duksis, kāpēc viņš mani gaida? Tu būsi viņam draugs un dos ēst. Kam vēl es došu ēst? Vistiņām. Un kam vēl? Telītei. Un vēl? Maziem zoslēniņiem. Runājamā viņiem pietika līdz pat vectētiņu un vecmāmiņas mājai. Bet tur sākās darbi. Vispirms viņi iepazinās ar Duksi. Duksis teica, vovu, un dusmīgi raustīja ķēdi. Bet, kad Jānītis pasniedz viņam pusi no savu pīrādziņa, draudzīgi paluncināja ar asti. Mū, gari novilka telēns. Jānītis to vēl nebija pamanījis, tāpēc nesapratu, kas tur tā taurē. Tā jau brūnīte. Aicin tevi ciemos, teica vecmāmiņa. Jānītis aizskrēja un sniedz brūnītei otru pusi no savu speķi pīrādziņa. Iedomājies, brūnīte neēda. Kāpēc? Gotiņas jau gaļu neēd. Noplūts labāk viņai saujiņa sulīgā āboliņa, pamācīja vecmāmiņa. Jānītis noplūca. Telīte apēda un vēl nolaizīja Jānīša roku ar asu mēli. Garšoja, nopriecājās Jānītis. Un tad viņš uzzināja, kas garšo gailim kukam un viņa vistu saimei. Kas maziem zoslēniem, kas kaķim ņurim un citiem mājdzīvniekiem. Tagad es viņus visus barošu, paziņoja Jānītis. Ogu dārzā Jānītis ar māmiņu ieraudzīja krupi. Tas nu gan ir nesmuks, teica Jānītis. Prom no mūsu zemenēm. Nedzen visu viņu projām, dēls. Viņš sarga dārzu no gliemjiem un visādiem kukaiņiem. Tev jāpateic viņam par skaistajām ogām. Bet lūk, jaukos putniņus strazdus, tev gan vajadzēs no ķiršiem aizgaiņāt, citādi ogas redzēt nedabūsi. Pagāja sestdiena, pagāja svētdiena. Pirmdienas rītā tētis un māmiņa agri jo agri posās uz autobusu, jābrauc uz darbu. Mājās palika Jānītis un vecmāmiņa. Jānītis teica, tu vecmāmiņa ej atpūsties, es te pagalmā un dārzā visus darbus padarīšu. Un vecmāmiņa patiešām iegāja istabā. Tā Jānītis palika viens pats sētā saimniekot. Mū! Pie kūts ietaurējās telīta brūnīte. Ā, tev svaigu zālīti sagribējās. Tūlīt sadabūsim, teica Jānītis un steidzās uz dārza malu saplūkt āboliņu. Bet kad viņš skrēja garām Dukšu būdiņai, tas iznāca pretī, iztaipījās, paluncināja asti un mundri uzsauca. Vū! Ai, draudziņi, kā tad es tev biju piemirsis? Gribas ēst? Tūlīt tu dabūsi maizi, iesaucās Jānītis un skrēja atpakaļ uz istabu. Netika nelīdz durvīm, kad izdzirda gaiļa dziesmu. Kikarikū! Dziedāja gailis, uzlecis uz sētas un bramanīgi savēcinājis spārnus. Viss tas bija piemirsis, atcerējās Jānītis un metās uz klēti pēc graudiem. Un tur pie paša lievenīša gandrīz vai uzskrēja virsū mazajiem zoslēniņiem, kas gozējās saulītē. Ai, mani maziņie, kā tad tā? Neviens jums nav ielējis svaigu ūdentiņu. Jānītis sāk runāt glāsainā saudzīgā balsī, nu gluži kā vecmāmiņa. Tūlīt es jums atnesīšu.
Jānītis aizskrēja pēc spaiņa, bet nepagūja tik līdz akai, nepagūja spaini pakārt uz sūkņu austiņus, nepagūja pieķerties pie sūkņu roktura, kad izdzird strāzdus pa ķiršiem čivinot. Ak, negantnieki, tikko nepieskatīs tūlīt ogās iekšā, iesaucās Jānītis un nometis spaini pagalmu vidū, pa galvu, pa kaklu metās uz ķiršu pusi. Viņš jau bija gandrīz vai paskrējis garām zemiņdobēm, kad atcerējās krupīti. Nezvai, ir vēl uz vietas vai sarga zemenes? Un Jānītis sāk meklēt. Ilgi viņš šķirstīja zemiņu lapas, bet meklēto tā arī neatrada. Pa to laiku saule kāpa augstāk un augstāk. Tā svelme un daudzie darbi jau bija pagūši Jānīti nogurdināt. Jāiet istabā atvēsināties, viņš nolēma, un vecmāmuļu nekur nemanīs, noāva sandalītis un visā garumā atstiepās uz dīvāna. Cik labi bija tā atlaisties pēc tik trauksmainas darba dienas. Jānītis pat nejuta, kā miegs uzsēdās uz plakstiem. Bet, kad Jānītis pamodās un atkal izskrēja laukā, viss bija vislabākajā kārtībā. Duksis grauza kaulus, brūnīt mielojās pie garšīgā āboliņa klēpīša, gailes un vistas knābāja graudus, bet zoslēniņi plunčājās pa ūdeni, kas bija ieliets bļodā. Un ķiršos nebija neviena strazda. No darba pārnāca vectētiņš un teica, redz, cik labi, kad mājās tāds kārtīgs saimnieks. Jānītis piesarka un noliec galvu. Bet duks un brūnīte, gailes un zoslēniņi klusēja. Klusēja ar vecmāmiņa, bet strazdu nemaz nebija tūmā. Vārdu sakot, neviens pat nepačukstēja par Jānīšu pirmās dienas neveiksmēm. Bet visas nākošās dienas Jānītim bija veiksmīgākas. Un vasarai dienu ir daudz, to jau tu zini pats. Bet nu, ar labu nakti, mans draugs!